Čau visiem! Esam atpakaļ fermā, fermas menedžerī, un jā, sveiciens visiem tiem, kam ir sācies brīvlaiks. Tiem, kuriem ir farši, tiem, kuriem nav, nu, neko darīt. Izdomājiet, kā aizpildīt, ne, bet pareizāk sakot, atpūsties. Jā, principā man izskatās, ka ir mazliet problēmas ar tehnikas pieejamību. Jo, rekord, Džeki baigi saka, ka traktori pietrūkstot. Gribu, lai viņi aizdzen traktorus, un tad sapratīs, kas te notiek. Tā, atkal esot visādi mošķi un jošķi saradušies. Tāpēc vajag atkal iet tērēt naudu, jo šitie slinkie radījumi nespēja paši parūpēties par to, kas ir nepieciešams. Un otrs, kas bija nepieciešams, bija insekti. Labi, nopirksim arī insektiem. Šeit ir insekti? Nē, šeit ir insekti. Jū, aiziet. Aiziet apstrādāt laukus, lai raža arī kaut kādu ir. Tā. Kas notiek ar tehniku? Visi traktori ir savākti šobrīd. Jā. Šitam vēl vispār kaut kas ir palicis brīvs. Izskatās, apcīt, jā. Nevajadzētu varbūt tās baigi tērēties 45 tūkstoši par traktoru. Šito gan es baigi negribēju. Bet es varētu mazliet viņu uzlabot. Izdomājiet paši, kā jūs to traktoru noturienas izdzīsiet. Nav mana problēma. Tas varētu mazliet uzlabot to, cik ātri kaut ko Džeki darbinieki izdara fermā. Un citādāk varētu tā mazliet čāpīgi būt. Tā mums ir noliktava. Okei. Tāda gardās. Labi. Tā, siltumnīcas ir. Kas mums šeit notiek? Uz mums zāle. Kartupeļi būs sastādīti. Sojai viss notiekās. Un šitie, kas mums griķiem. Fantastiski. Un kartupeļi jau aug. 60 dienas jau palikušas. Soja arī aug. Fantastiski. Jau novācam tūlīt tās. Šitas lauks tiks novākts. Un šitas arī jau tiek novākts. Daudz zāle būs. Labi. Tā. Vajadzētu kaut ko izdarīt un saprast vispār, kas te notiek. Jā, ļoti forši. Un par ko ir problēma šeit? Es nopirku jums nepieciešamos brīnumus. O, mums ir kaut kas tikko apgūts. Forši. Tā. Ja kaut kas ir apgūts, varētu vēl mēģināt kaut ko jaunu attīstīt. Jā, es atvainojos, ja tikko bija kaut kāds liekas stulpas trūksnīts. Mikrofons drusku. Aizgāju pasteigāties. Tā, noliktavas ietilpību arī kaut kādā brīdī vajadzētu palielināt. Varētu kaut ko tādu nepārāk dārgu attīstīt. O, es gribu šito, lai mums ir mazāk rēķina. Super. Tā, es ceru, ka tur vēl kādā brīdī kāds arī pieķersies tiešām un sasmidzinās laukus. Nepatīk man baigi šitā situācija. Reku, nu, klausieties, ir brīvs traktors. Kāpēc jūs neiet paņemt traktoru un parūpēties par to, ka kaut kas tiek izdarīts. Kas šeit vēl pietrūkst? Sprejers trūkst. Un es pār kādā garažā vēl ir vieta. Šitajā vēl bija, vai ne?
Man liekas, ka smidzinātājs arī nebija tik dārgs. Viņš ir 20 tūkstoši. Nu, labi. Rekur ir vietiņa perfekti viņam. Labi, es baigi negribēšu to tērēties, bet vajag drusku citādāk. Citādāk nav labi. Tā, vēl viens jautājums. Visās, ka arī darbinieki pietrūkst. Šitā mājiņa mums ir pilna. Mums ir vēl viens darbinieks nepieciešams. Kas mums tur bija? Kaut kas auga, vai ne? Pieņemsim tediju. Labi. Tā. Tas bija tas. Ne. Un šitam vēl ir brīvas vietas. Labi, kas tad labs darās? Labi, pieņemsim Evu darbā. Nav pārāk dargs darbinieks. Kaut ko arī no... Cik zavrot? Tehnikas drusku rubī būs labi. Tā. Tā. Gogas, lai dzīvo. Viss tām arī kaut kāds progress ir. Tā. Kas mums šeit notiek? Zāles sēklas. Labi. Labi, tur ir kaut kāds arī progress. Tas ir ļoti daudz zāle. Šeit neko baigi izmienīt nevar. Ok. Kā tā ir? Darbinieks it kā pieņēma vēl papildus. Kas notiek ar sezonālajiem? Viss ir pilns. Mums vajag pastāvīgos darbinieks jau. Tie ir baigi izdevumi. Labi, varam vēl pieņemt Sebastiānu. Negribas baigi dārgos darbinieks ņemt. Labi, pieņemsim šito vēl. Ceru, ka tas mazliet viņu uzlabos situāciju. Zemenis esot novāktas. Baigi farši. Baigi farši. Tā. Kas mums šeit aug? Burkāni, nē. Kartupeļi. Soja. Īstenībā ir doma sekojoša, ka šim te laukam mēs varētu aizstāt mēslojumu ar šo te, ko mēs iegūsim no gotiņām, jo no zāles mēs laikam tikai un vienīgi govis barojam. Tā kā viss normāli. Jā. Vasaras brīvdienas, kā tad? Līdz vasaras brīvdienām vēl baigi tālu, tikko sākušās ir realitāte rudens brīvdienas. Tā kā drusku jānomierinās visiem. Super! Esot jaunu zināšanas. Ļoti labi. Rēķini būšot mazāki. Kamēr vēl kaut... Cik nauda man izvēr kaut kas? 54 tūkstoši. Labi, ir vēl kaut kas lēts, ko varētu apgūt. Šobrīd vajadzīgs. Nē, tik liela darbinieku apjoma šobrīd vēl nevajag. Darbinieku spēku lielāku varētu uztrenēt. Tas nav slikti. Bet ir iespējams samazināt vēl rēķinus. Labi, paņemsim šito. Jau rēķini. Jā, rēķini ir mazliet sāpīgs jautājums. Negribas maksāt traki daudz par lietām. Ir vēl viena lieta, īstenībā, ko es gribētu uzbūvēt. Es varu viņu uzbūvēt šeit. Jā, blakus šitiem zvēriem būs ļoti labi.
Tā, es ceru, ka elektrība pienāk tai vietai. Nu, it kā vajadzētu būt netālu transformators ir. Un man ir doma sakojoša. Pirmkārt, mums vajag darbinieku. Mums šobrīd nav tā darbinieku, ko varētu pieņemt. Nobiedni nav neviens šobrīd, kas smagi arī dzīvnieciņš. Nā, nu, super. Beigārši fantastiski. Tas ir baigi struntīgi. Tas ir baigi struntīgi. Labi, kamēr es iešu iepirkt... Laikārši tās ir īrbas, jā. Cik mums viņas vajag? 4 iesākumā būs labi. Barosim mēs tos zvērus ar. Man liekas, ka... Ko mums vajag? Mums vajag kviešus, mums vajadzētu grīķus. Man liekas, ka es abus divus audzēju. Vai mums ir soja, zāle, auzas. Ārā, kur ir kvieši. Un šitiem kaut kur bija... Grīķu lauks. Kaut kā ir palicis. Jā, ir. Super. Tā arī darīsim. Šito zvērus mēs barosim ar šo pārtiku. Nebļauju uz mani. Jā, es zinu, ka ir vajadzīgs darbinieks. Jūs iedodiet man darbinieku, ko var pieņemt, kurš māk dzīvniekus. Baigie gudrinieki, nē. Bļauties uz mani. Mo, re, kur ir pieņemts. Es taču nopirku nepieciešamos smidzināmos līdzekļus, ko jums vajag. Man liekas, ka man noliktavā ir jābūt. Tā, kur ir man noliktava? Ir 117 vienības. Nejūkat prātā. Džeki, aiziet uz noliktavu, paņemiet, kas ir nepieciešams un apsmidziniet lauku. Gažiem idioti. Kas atkal? Jā, ok, par šo es pilnībā piekrītu. Ir jānopērk, lai ir ar ko pabrot. Šķos te putnus. Tā, ir vēl viena lieta, ko es gribu saprast. Mēs būsim drusvietiņu mīnusā un baigi kaut ko sakliec, lai da, rīt. Kartupeļi. Nu, rītīgi daudz kartupeļi. Nu, jā. Ā, mēs esam 20 tūkstoši mīnusā šobrīd. Fantastiski. Laikam vajadzētu aiziet kaut ko mazliet pārdot, citādāk tā bilants, nezinu, kas beigs mukā. Pasīsimies, ko mēs varam šobrīd pārdot, ko mums beigt daudz nevajag. Mums ir 23 tūkstoši, normāli, 35 tūkstoši. Klausies, tulītās šitā ferma būs riktīgi turīgs iestādījums. Kviešas mēs nevaram pārdot soju, nē, jo to mums vajag. Stādāmie kartupeļi un kartupeļi. Viens varēja pārdot, bet cik nezinu, kuri tie ir. Un zāles sēklus arī atļaušos nopārdot. Kaut kādu daļu nost, jo tik daudz noteikti nevajag, tad, kad ir nepieciešams sēt. Un aiziet tirgojumu nost. Nav tik traka situācija, vai ne? Tā. Es visiem varētu sākt barot arī kartupeļus, jo kartupeļus baigi daudz.
Labi, pieši mēs visu neterēsim. Aboli un ķirbi. Nu labi, abols un ķirbis laikams neesmu vēl gatavs uzreiz baigi sākt audzēt. Darbotos kādā brīdī. Tā. Atrums taisa kukurūzas sēklas. Ok, es nebūtu baigi mazais apjoms. Nav farši. Nu labi. Es gribētu, ka tur vairāk tiek saražots. Nu, to es baigi nevaru ietekmēt. Tā. Kartupeļi riktīgi aug, jā. Kartēja zāles, laukas, sojas. Vēl diezgan ilgi. Tā. Džeki, nesākāt jums ir noliktavā. Es nevaru būt iztērējuši visu. Negribētu uzticēt. Nu, ir vēl. 45 vienības ir. Nevajag man tagad melot. Nu, ir. Ir, jā. Forši. Tur ir jauni dzīvnieciņi. Es pieļauju, ka gan jau kurbūt tās ir jāiepērk vēl papildus. Nē, jūs neesat iztērējuši šito. Spināti, zemenes novākts. Nu, super. Džeki strādā. Vēl jauni šķiet. Putni mums ir, jā, ir vēl jauns virbis, baigi labi. Tur līdzīgi tāpat tās kā no vistām var dabūt olas un pārdot. Kas jā, būtu forši. O, kukrūs pēc divām dienām būs gatava. Tā, kuram laukam tas ir? Tas ir šeitas. 32 vienības vēl ir. Došana varētu vienkārši iet un Džeki normāli saņemties un izdarīt to, kas viņiem ir jāizdara. Vēl jauni putni. Super. Nu, to kukurūzu arī sāks kāds novākt. Labi, traktors atbrauca un... O, re, kur kombains brauc. Labais. Rīgdīgi darbi kūsā, ne? Labai. Būs novākta raža. Super. Prieks un laime, kur tu rodies, ne? Rīgdīgi notonēti logi. Bandītu traktors patiesībā ir. Jā, lai neviens īsti neredz par to, kurš tad darbinieks vāc ražu. Labi. Labi, tāpat es zinu, kurš tur strādā. Eva vācot ražu nost. Labi. Tas tā, muļķojoties. Tā, ja kas arī kukurūs varēs nopārdot, tāpēc, ka tā ir daudz, šitās rudzu puķus taču tirgos nost. Cēlas puķis jau tur ir naudas. Kaut kāda kustība notiek. Tā. Jā, ok, nav problēma. Nopirksim. Cēj. What? Šitam nesot. Nesot. Nu, ja nav, te nav. Nu, vēl liekas, ka īstenībā ir, bet varētu būt, ka tā noliktava ir pilna. Tā varētu būt.
Ir tik tēls neidzās, vai ne? Man šķiet, jā. Ko mums vajag izdarīt? Mums vajag uztaisīt ceļu. Labais. Tiešām ir tik ļoti... Jā, ārprāts. Man liekas, ka man nav baigi daudz variantu... Nu, nopietni. Es tagad tā kā satvienojos ņirkājoties par manīm. Nopietni, nav. Vienkārši super. Tagad ir. Tagad ir. Ok, ņemot vērā to, cik īstenībā viss ir traki, par to, cik ļoti daudz ir zāle. 130 tonnas. Man nav kur likt tik nenormāli daudz. Es šobrīd gribētu teikt, ka 80 tonnas ir jāpārdod. 24 papildus tūkstoši nopelnīt. Ok. Nu, īstenībā pa daudz ir. Ir kāds lauks, kur šobrīd tiek novākts, kurā mēs varētu sākt kaut ko citu ražot. O, šis tulītās tiks novākts. Un pēc tam šajā laukā mēs varētu vienkārši sākt audzēt kaut ko citu, jo šis ir drusku patrāku. Tik daudz zāla mums nav nepieciešama. Vienkārši dzīvnieki tik daudz nepatērē un arī tik daudz netiek pārvērsts sēklās un visā citādi. Bet labs jautājums ir šobrīd par to, ko jaunu vietā. Jo rekur ir vēl viens zāles lauks ļoti liels. Ap to varētu gan jau atsākt, bet tā kā es arī teicu, šis ir nosacīti tas, kurš... Pagi, stop. Šis ir novākts. Jā. Šis ir novākts lauks. Ļoti labi. Jep. Jā, tas ir šis lauks. Super. Šajā laukā mēs vairs neaudzēsim zāli. Lauks ir kartupeļi, burkāni, kvieši, soja. Es negribētu baigt iet un ieguldīt jaunā tehnikā. Ok, mums ir vēl viena problēma. Mums ir vēl viena problēma. Tā, un šeit atļauj vieta. Jā, vieta atļauj. Kurš ir... Trīstamnīgo mēs tur nevaram uzcelt baigi slikti, bet labi. Šo mēs varam. Tāpēc mēs tā arī darīsim. Tā, man gribētos, lai no šajiem savāc ruļus. Un jā. Nomaksājām visus rēķinus un pat neiebraucām mīnuszīmē. Principā baigi labi.
tā. Šobrīd roļi ir novākti, jā? Super. Tā, viss. Jā, es vēlos šo lauku iznīcināt. Es tagad gribu ātri izdomāt un saprast, kas mums būtu izdevīgāk. Tā, ja mēs audzējam rodzu puķis, tie būs 18 tūkstoši ienākumu ziņā, bet kaut kur bija... Kur palika saules puķis? 18,470. Īstenībā vienādi. Vienādi, bet saules puķis mēs varam drusku pabrot dzīvniekiem, kas arī nebūtu slikti. Labi, šitas turmā mums būs saules puķu lauks. Aiziet. Tā, kartupeļi, burkāni. Nē, sagaidām, ka burkāni nogatavosies. Kamēr mēs gaidām, es varētu pazīties, varbūt es vēl kaut ko var attīstīt. Jā, un es īstenībā šobrīd saprotu, ka šī ir mazliet problēma par noliktavas ietilpībām. Līdz mēs varētu attīstīt to. Ok. Un ņemot vērā to, cik mums ir arī piepildīts noliktavas, man liekas, ka vajag kaut ko pārdot. 800 kg ar sēklām pārdodām, bet šitās arī ražoju, auzu sēklas gan es pats neražoju. Domāju, ka 500 kg arī šīs var pārdot. Jū, bet šitas ir nopietni vienasīgs pasākums. 119, kas tās pa naudas vienībām, kilogramā maksā par kukurūzu sēklām. Ej, tu nost! Jā, aicu vilnu mēs varam pārdot, 28 tūkstoši. Zāle ir vienalga, ir baigi daudz, šitas arī mums ir daudz labi, lai būtu. Mēs varam pārdot olas, mēs varam pārdot pienu, otru pienu un arī šīs olas. 142 tūkstoši. Klausies! Reāli ienesīga ferma. Tā. Jā, un uzreiz, kā mums ir ienesīga ferma, tā... Jā. Baig iztērēt naudu. Super. Starp citu, jā, kas notiek ar... mūsu... tiem tā grīķiem. Kur viņi vispār aug? Nē. Kas ir šitas? Jā, vēl 25 dienas. Kartupeļi, un kur bija burkāni? Burkāni bija šitiem, ne? Jā, vēl 5 dienas. Nu, ja sagaidām burkāns, un tad arī šajā epizodē būs šādas tādas labas lietas sadarīts. Jā, tur viss ir novākts. Ļoti labi. Un reizdāms, ka šajā te vasaras sezonā līdz ziemai vēl baigi, es neko nopietni neattīstīšu. Pārlaidīt ziemas sezonu un ir pāris idejas, ko varētu jaunu sākt audzēt un kādā virzienā fermu attīstīt. Pirmkārt jātiek ir līdz tam un jāmēģina nebankrotēt. Jo šobrīd paskatoties pēc... O, nē! Sāk jau izskatīties labāk. 2,5 tūkstoši mēnesī esot pieaugums. Aizņēmumu nav, tas ir baigi labi. 39 tūkstoši mēnesī tiek maksāts algās. Daudz. Pārtika 1100. Produkcijas ražošanas izdevuma 2200. Nav tik traki. Mēku uzturēšana 2200. Arī nav traki. Veterinārs jā vajag... Tehnika ir jāuztur, lauki arī izmaksā kaut ko. Kas te ir visienesīgākais? U, lauki ir visienesīgākais. 125 gandrīz tūkstoši mēnesī mums ir iespējams iegūt. Un te nākamajā vietā jā, ir produkti no dzīvniekiem. Tur piens, olas, vilna. Ok. Labi. Sāksiet varbūt tas kāds burkants un novākt. Džekī, jānāk strādāt. Koko!
Nu? Kurš burkāns novāks? Labdien! Ilgi vēl būs jāgaida, kamēr jūs atnāksiet burkāns nolasīt. Briesmoņi. Nu, pat ne briesmoņi, vienkārši sliņķi man gribētos teikt. Ā, tas notiek šitā. Ok, labi. Nu, jā, šitā, tad šitā. Ja burkāns novāc ar traktoru, davai, vāciet. Lai tās paskatīsimies, cik daudz burkānus mēs esam nolasījuši. Nākts, labais. Tā, pārāk daudz. Rekur ir mūsu burkāni. 1173 burkāni. Auzs novākts sojā esot par maz mitrumā un esot to daudz zāles salasīt atkal. Labi. Labi. Tā, sātrīlā gribu pasīties vēl tā sales puķis aug. Jā. Soja. Griķi. Burkāni, labi. Kartupeļi. Jā, nomierinās. Soja. Zāle. Vēl viens zāles lauks. Kvieši. Un divi kviešu lauku blakus, ok. Auzes. Zāle. Kukurūza. Soja. Kvieši. Un vēl zāle. Man gribēs šito lauku nolikvidēt. Es pasaku godīgi. Jā. Es gribu nolikvidēt. Es gribu to lauku nolikvidēt un es gribu kaut ko vietā. Ko es gribu vietā? Cik ienesīgi ir audzēt kukurūzu? Mums tāda maz lauka tikai 5800. Bet miltos var, nevis miltos, bet cēglās var pārtaisīt, kas ir diezgan labs un izdevīgs, man liekas. Variants. Vēl pārdomā. Vai arī vienkārši jāsāk audzēt kaut kas tāds, kas jau nav. Bet tas būs ieguldījums uz tehniku, ko es šobrīd negribu darīt. Tāpēc... Pagam burkāns, cik ienesīgi pieņemsim būtu audzēt ar 4500. Labi, būs mums vēl viens kukurūzes lauks. Neko nezinu. Jā. Kaut kā tā. Drusītiņi būs samainīts par to, kas kur aug. Drusītiņi optimizācija ienākumiem un visam pārējiem. Laikās, ka reizēm tā vajag. Man liekas, ka zāle būs baig daudz nepieciešama, bet es principā pārcentos. Kaut kā tā. Labi, paldies, ka noskatījies. Droši atstāju kādu komentāru. Notpēd. Patīk podziņu, nu, un ja vēl neesi kanāla abonents, tad jā, vari abonēt arī kanālu. Jā, un tad jau tiekamies nākamreiz. Jā, forši, mums nav noliktavas. Labi. Ja nav, tad nav. Labi, paldies, un tiekās nākamreiz. Čau!